Šodien un tuvākajās dienās Latvijā ir gaidāms tāds pat vasarīgi karstlaiks, bet dabā jau pāris lietas liecina, ka tā rudens tuvošanās nav nemaz tik tālu. Dažviet var vērot jau kādas pāris koku lapas, kas jau ir iedzeltējušas, un arī krāšņās gladiolas, kas personīgi man asociējas vairāk ar septembri, nevis ar augustu un augusta vidu. Bet katrā gadījumā, jā, gladiolas ir ļoti krāšņas, skaistas, un nu jā, cer, ka līdz tam septembrim, kad skolēni dosies atpakaļ savās skolas gaitās, kāda vēl būs saglabājusies dārzā un varēs arī skaisti ar gladiolu pušķi doties apsveikt savus skolotājus pēc ilgās vasaras. Tās, kas manā dārzā, tās jau ir tās, ja? Tās vairs nebūs dzīvotājs. Mums jāmeklē kādi citi ziedi. Ja nebūs zobēnu, būs ar kādu koka zobēnu jāiet uz skolu. Ar kādu slotu vai nu netak. Kas to lai zina. Ja? Bet jā, šodien un tuvākajās dienās Latvijā ir gaidāms karstlaiks. Jau šis rīts valsts lielākajā daļā ir saulains rīta agrumā. Dažviet valsts centrālajā daļā un valsts austrumos bija izveidojusies migla, kas jau pakāpeniski izklīst. Rīts augstāks ir Vidzemes augstienē, kur gaisa temperatūra 8-10 grādi, citviet līdz 13-16 grādiem. Diena būs saulaina, nokrišņi nav gaidāmi, un diena būs arī vasarīgi karsta. Gaisa temperatūra vietām Kurzemes vidienē, tāpat arī valsts centrālajā daļā sasniegs 27-28 grādus, nedaudz vēsāks Vidzemes ziemeļos, bet arī tur silts laiks 23-25 grādi un maldošais būs lēns līdz mērens dienvidu puses vējš. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra 14 grādi, bet dienā saulē spīdot termeta stabiņš paaugstināsies līdz 24-26 grādiem un arī Rīgā valdošais būs lēns dienvidu puses vējš. Vēl īsi par to, kāda laikapstākļa gaidāmi tuvākajās dienās. Tad naktī uz piekdienu bez nokrišņiem, bet piekdienu dienā un arī sestdienu dažviet veidosies lietus mākoņi, vietām iespējams arī pērkona negais. Nakts laikā gaisa temperatūra no 12-15 grādiem, dienā tā robežās būs no 23-27, dažviet 28 grādiem, bet nedaudz vēsāks laiks saglabāsies vietām piekrastē, kur gaisa temperatūra 20-22 grādu robežās.